Spēles diena pret Aliansi. Esam Hanses vidusskolā. Jūtu, ka būs problēma, jo paralēli norisinās pārbaudes spēle hokejā Latvija-Šveice, un viss kvartāls ir vienkārši stāvvietas raisists pilnīgi visas. Davai tādā īsā versijā, kāds tev vispār sajūtas ir spēlēt šajā laukumā, jo nu, kad laika viņš bija tev mājas laukums, ja? Jā, ilgu laiku bija mājas laukums, kāds sajūtas. Nu, es te diezgan bieži vēl joprojām uzturos, trenēju. Tā kā mājās. Tev pašam, tu domā, tas varētu iedot tādu, nezinu, kādu papildus būstiņu vai ko, ka varbūt tu zini, kur ir kāda bedra vai vēl kas šajā laukumā, ja, kur labāk uzskriet? Būstiņu nē, tādu, varbūt tādu pārliecību, mieru vairāk, es zinu laukumu, zinu, kas apkārt no tās, zinu, no kurienes kā saulspīd, atspīd, varbūt tā vienīgi. Mēs ar Jāni štelējam te, štelējam skaņu. Skatis, ok. Fū, nu pat domāju, ka esmu iekritis uz naudu, jo pieslēdzu tumbu un viņa vienkārši nestrādāja. Viņa vienkārši nestrādāja, mājas viņa strādāja, tā viņa nestrādāja, es domāju, viss esmu salauzis viņu. Bišu sakrincējos, bet tad man ir tās doma, es nogaidu līdz mums skatim. Un, jā, sorry, palīgi pašrocīgi. Viens tur tas drošā tas leja bija, pavilku viņu uz augšu un strāva ir, yes! Hū, sabijos jau reāli, zini, kad paizņemies smantas no citiem cilvēkiem. Un tev viņa spējīgi nestrādā, tā ir ļoti stulba sajūta. 23.4. sāk pilināt lietas, no lietas gleikuma nav paredzēts, kuri mani plēna, tumbu jāapsedz. Okay. Spēle pret Aliansi. Divas uzvaras viņiem ir. Vienīgais, kas ar ko viņi izceļās, tas ir ar tiešām labām emocijām. Viņi ilgi tur spēlē kopā, viņi kapājās, rezultāts viņiem tā izskatās no malas. Pie 0-2, pie 2-0 viņi vienādi spēlē, esat gatavi, ka būs daudz divcīņu, tādi īsti veči, sevi sauc par zemniekiem. Principā tāds futbols ļoti vienkāršs, spēlē klasisko 4-4-2 ar lielām atstarpēm, nevisai kompakti, divi pussargi vidū. Un, ja mēs pareizi un gudri spēlēsim, ir tīpaši flangos, tad ja ātri mainīsim malas, viņiem būs ļoti grūti. Nav tur ļoti ātru spēlētāju. Priekšā var, laikam, atzīmēt Miloševiču. Un tas otrs arī tīpaši, ne ar ko īpaši, kā saka, neatstājot no Miloša, arī abi skrien. Labajā malā Arķomam vairāk un Ženjam ir tāds treimenis. Es tā saprotu, ka viņš ir spēlējis metā, ja? Tāds viņu varētu izcelt aizsardzībā. Nu, tur vispār nekā nav lieli. Lieli veči, ja mēs izvairīsimies no divcīņām, spēlēsim pa zemi zonās, tad Oļeks, Artis, Pelcis pa labi, Arķoms pa kreisi, mums būs visas iespējas tur viņus uzlaust. Ja? Bet galvenais, ko es gribētu, lai tā emocija paliek, kā bija svētdien, kā Oļeks teica, ka tās tribīnes lika skriet, šodien droši vien, ka būs sliktāk, bet ja mēs esam labāka, tad vienalga komanda, tad to jāpierāda, un ja mēs tā iziesim pastaigāties un uzspēlēt, tūlīt mēs vienalga iestīsim, ar viņiem būs grūti, viņi iekersies un tad jau kā sanāks, jā? Pirms spēles Žigni pat teica, ka ļoti dīvaini, bet mūsu vajag iesaldēt ļoti labi tur bumbu. Un viņš saka, varbūt tā ir pārliecība, kas pēc šīm divām uzvarām, protams, ir sākumā radusies Džekiem. Bet galvenais, lai tā ir pārliecība, tas ir labi, galvenais, lai nav paša pārliecība. Tas jau vairs bija šī tā kā, nē, būs labi, būs labi, būs labi. Nu, sveiks! Sveiki! Kā jūtēt šodien pirms spēles? Tomēr divas pirmās spēles ir uzvars, arī PPK divas uzvars. Kādas sajūtas pirms spēles šodien? Kā jau katra spēle, tā ir svētku diena. Principā jau visu dienu pakārtot šajā spēlē, nepacietību viņa gaida. Beidzot viņa pienākusi. Daudziem ir jautājums, kāpēc zemnieks? Kāpēc jums ir tas saukas? Kāpēc jūs pirms spēles tā sakt un no kurienes tas ir radies? Zemnieki principā tas ir varbūt viss Latvijas futbola principā apraksts, tā kā, kad varbūt mēs neesam paši meistrīgākie, varbūt mēs neesam paši tehniskākie vai paši labākie, bet nu, mēs ejam laukumā, atdodam pa visiem 100%, pa visiem 120% un ar darbu atstrādājam varbūt savus trūkumus. Un tā kā, kad mēs ejam laukumā rakt zemi, nu, kā jau Latvijas zemnieki. Skars. Kā jums pašiem komandā ir, piemēram, daudzām komandām tieši daļa tā, kad spēlē pret PPK, ir tāds nu, papildus motivācija, jo kaut kāds haipiņš, bišiņ, kaut kāds filmēšanas, vēl kaut ko. Jūs čaļiem tā ir tā kā tāda ekstra iedod uguntiņu vai tomēr vienādi katru spēli vienādi? Katru spēli nav vienādi, katru spēli ir savādāk, bet nu, gatavojamies mēs tā kā katrai spēlē
tā kā jebkurai citai spēlē un, un varbūt ārpusē, jā, kad mēs uztaisam varbūt kaut kādu papildus, to tur video uztaisam, jā, tad pašiem arī, varbūt pašiem tā kā ažiotāžu vairāk sacelt vai vairāk draugi atnāk, bet, nu, kopumā tāpat parasti kā, nu, no, tāpat spēle kā vispār jās. Kādi jums ir vispār mērķi? Plānojat uz pirmo iet augšā vai, vai, vai vispār kādi ir tie sezonas mērķi jūs uzstādītie? Nu, tur jau pavisam citas prasības un tā kā pagaidām mēs otro līgu. Vienkārši izbaudiet, ja? Nu, esam, jā, kārtīgi amatieru komandu, mīlam futbolu, mīlam tas, ko mēs darām. Un, un lai es būtu augstāk, tad arī augstāks prasības. Un, jā, pagaidām, pagaidām tā piezemēt esam rezervē. Žīgs saka, ka viņam šodien pietrūkst emocijas spēlē. Es nezinu, ja man aiz muguras Ilmārs, Ilmārs emocijas, ja? Žīgam nevajag. Nu, Davai, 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 otrā buba! O, tagad, nu, tuvāk, tuvāk, nu, visi. Vēl, vēl, labi, krasavā! Arti! Nu ko, skrējam pie planiem, skrējam pie planiem! Oliks Semjonovs gūst vārtu, spēles no vadībā esam, yes! Mugurā! Labi, Mārtiņ! Domā stāņš! Ej, ej, Mārtiņ! Var just, ka Dīma Grigorijevs strādā meķa sistēmā kvarta treneri. Viņš paņēmis lielo statīvu un GoPro uzlētas sapšu. Analizējis savu spēli? Nu, kļūdām mācās, bet es ceru, ka tādas kļūdas nebūs šodien. Mēs te filozofējam par to, piemēram, jā, kāds nedod Dievs, bet kāds no tiesnešiem traumu, jā. Tad kas notiek? Vai bļauj līdzīgi kā lidmašīnā, vai šeit ir kāds ārsts, arī, vai šeit ir kāds tiesnesis un roļiks tāds? Jā, es kādreiz tiesāju, nu nāc un tiesā. Nu ko, nu patieši trafiks bija no arēna Rīga, Garhānas vidusskolas stadionu, jo bezos hoķis Latvijas Šveica. Nu, es lepni aicināju cilvēkus iekšā par masu sporta. Nācēt, te vēl būs 45 minūtes futbolu, un cilvēki nāca, daži vismaz. Žīga būs pārsteigts, jo tribīnēs būs cilvēki Latvijas hokejas spreklos ar hokeju nūjām. Un tas ir forši, jo latvieši ir labākie fani pasaulē. Otrais puslaiks sācies fantastiski. Ir vairākiem spēlētājiem mikroduēļi. Sniegavam ir ar pretinieku mikroduēli. Soļegam Semjonovam ir asumi. Asumi, raudz zeltās kartītes, emocijas. Un es stāvu laukuma malā. Un to visu dzird no laukuma malas. Tāpēc es mīlu futbolu. Te būs rubaks beigās. Bet nu, tas ir sports. Emocijas. Super.
man patīk Allianz kapājās rīktīgi. Rīktīgi beči, rīktīgi zemnieki, moči. Labi, forši. Kā tu jūties pirms iešanas laukumā? Ideāli. Jā, es esmu goli. Ainā, gatavs? Jā. Ei, mēs nākušies rezultātu! Alianse 2, TTK Betsē 5. Ko, spēle noslēgusies, rezultāts 2-5, laimīga uzvara smagā cīņā, tiešām cīņā. Pa brīvam uztiekot nedēļu neviens izkapājām forši. Nu, Čigulu, kā spēlē? Nu, kā 90 minūtes nopakaļ. Normāli. Nu, grūti bija? Nepārāk. Apbižoja? Ne. Sita? Centās, bet nevarēja. Tu siti? Es tāds neesmu. Es sportiskos principus. Nu, malacīts, malacīts. Veči apsveic ar uzvaru, tā kā teicu, tā arī sanāca kāvās, cīnījās. Vai man tas patika? Nē, nepatika man jūsu kāju žēl un paldies Dievam, ka mēs bez traumām. Paldies, ka jūs izturējāt tos spiedienu, tos tās netīrās cīņas. Oļeks mazliet neizturēja. Nu labi, piedosim viņam. Apsveicu vēlreiz ar uzvaru. Trīs uzvaras. Trīs spēlēs, trīs uzvaras. MVP šodien Nikita Jankovski. Давай, кисту! Футбол! Вис пирс! Футбол! Вис пирс! Футбол! Вис пирс! Молодец! Футбол! Вис пирс! Футбол! Вис пирс! Ну ко, драуги, не тисамайс! Трияс спелес, девини пункти! Вай мы с то гайдиям? Не! Вини я! Vai tas ir patīkami? Jā! Ejam tālāk! Jā, trijās spēlēs trīs uzvaras, uz ko tādu cerēt varēja tikai lieli optimisti. Bet kā saka, tas augstu lidotas zemu krīt. Šoreiz tas bija par mums. Viss sākās ar to, ka savās mājās uzņēmām Liepājas dublieru komandu, kur pagājušā gadā otrajā līgā dzīvoja pa tabulas apakšgalu. Un laikam tieši šis fakts bija nosēdies mūsu spēlētāju zemapziņā. Jo šitika liepājniekiem jau nu vajadzētu būt mūsu klientiem, taču nē. Realitātē viss bija pavisam savādāk. Jā, mēs ātri izgriezījāmies vadībā. Taču otrajā puslaikā Liepāja izmanto divus standartus un būs divus vārtus. Sarauktenam te ir 300 sanākušos līdzjutējus ar pirmo zaudējumu sezonā. 1-2. Tālāk sekoja spēle pret Juram Ducenko futbola skolas Alberts 2 komandu. Sezonas gaidītākā un principiālākā cīņa – derbijs ar priekšvēsturi un stāstu apakšā. Lieta tāda, ka pagājušajā sezonā trešajā līgā abās savstarpējās spēlēs Alberts burtiski mūs iznīcināja laukumā. Un sezonē beidzoties abām komandām bija vienāds punktu skaits. Un par centra zonas čempioniem būtu jākļūst viņiem, taču Albertam sezonas gaitā viens nepareizi ierakstīts uzvārds protokolā un tabulā viņi nobīdās zemāk par mums, un zelta medaļas katlā klārām mēs. Vēlāk gan Alberts kļuva par visas trešās līgas čempioniem, mēs savukārt palikām ceturtie. Bet
mūsu vēlme uzvarēt Albertu ne tikai ar reglamenta palīdzību, bet arī beidzot laukumā bija milzīga. Un arī mūsu fani bija pacentušies, sagādājot īpašas sveicienas no tribīnas mūsu lielākiem kapracim Jānim Pakalnam. Bet, diemžēl, ar to bija par maz. Lai arī spēle bija tiešām līdzīga, taču atkal mūsu dueli ar Albertu pārāks ir pret mums. Otrais zaudējums pēc kārtas. Tālāk pretiniekos sezonas nopietnākais pārbaudījums. Jaunieši ar nākotnes un virslīgas pieredzi no FS Jelgava 2. Aizvedam briesmīgu pirmo puslaiku. Otrajā jau labāk, taču tik un tā. Uz tablo beigās bezcerīgs 2-4 par labu jelgavniekiem. Trešais zaudējums pēc kārtas. Viss ir slikti. Viss ir ļoti slikti. Kāds komandai noskaņojums? Depresija. Pagrimums. Vajag uzvaru gan komandai, gan faniem. Ja nākamajā spēlē pret pagājušās sezonas otrās līgas bronzas medaļniekiem FK Karosta nespēsim gūt uzvaru, tad iekļūt top 4 savā zonā, kas attiecīgi ļautu tālāk cīnīties par medaļām un iekļūšanu nākotnes līgā, būs praktiski vairs neizpildāms uzdevums. Veči, vajag uzvaru! Ir 16. maijs. Pirms no daudziem gadiem es nācu pasaulē. Man tagad dzimšanas diena atnāca pie savu ģitārista Normunda, kurš man pagatavoja svētku pusdienas. Paldies Normundam! Un tūdaļ vērosim arī Latvijas kausa izlozi, uz kurieni mums PPK būs jābrauc. Negribās baigot tālo Latgali. Nu, nekas personīgi, vienkārši izdevumi. Autobus un tā. Klasika. Gaidām. Latvijā tik daudz ir braukāts tagad. Zāvenam pretenzijas pret mikrofoniem tā kā ir. Kas tur vainas ir? Nu, priekšā mutē ir vienkārši puš, stem, elš un kropļo signāli. Tu biši nepareiz uzlikt mikrofoniem? Nu jā, nu biši pavēl, kad vienkārši to lavalieris, nezinu, paskatīties instrukciju, kā lavalieris jā. Paldies. Bet nu, turpinam izlozi. SNSS, FK, PPK, BEC. Jā, mēs braucam uz Augšdaugavu, uz Ilūksti! Tas ir ļoti jauki, tur ir Žigas Sens, ja nemaldos, visos stadiona priekšnieks un vienvārds sakot, vienalga to futbolu. Es pēc spēles palieku pie Žigas vecākiem un malkoju pašdarināts alkoholiskas dzērienas no Latgales. Nu, meklējam pozitīvu.